Es esmu Alīna Vorono, un šogad piedalos 5. starptautiskajā mīlestības festivālā Amore Vita, kas notiks krāšņajā Latvijas pilsētā Krāslavā, pilsētas 100 gadu svinībās. Šai saistībā vēlos sveikt visus Krāslavas pilsētas un novada iedzīvotājus, kā arī pilsētas viesus. Man šķiet, te būs brīnišķīgi svētki. Kas es esmu un ko es daru? Tātad es esmu grāmatas, naudas enerģija, kā izprast naudu un vairot savu labklājību autoru. Es regulāri rakstu par pašizdziedināšanās un pašregulācijas enerģētiskajiem jautājumiem žurnālā Spīgana un dzīves ziņas gada grāmatā. Un vēl jau 15 gadus esmu certificēta starptautiska dziedniece. Kā es nonācu pie dziedniecības? Tas sākās ar pašas interesi un pašas nelaimi. Man bija 19 gadi, kad es sportā guvu ļoti nopietnu traumu kājai. Ārstēšana nedeva rezultātus un man dzīves kvalitāte pilnībā sabruka. Es nevarēju darīt gandrīz neko no tā, ko varētu gribēt un vēlēties jaunu meiteni. Diezgan izmisusi es sapratu, ka būs vien pašai sev jāpalīdz un sāku meklēt dažādus ceļus. Es izvēlējos mācīties, lai palīdzētu sev pati. Tie bija skolotāji Ciguna, jogā, reiki, emocionālās atbrīvošanas, emociju koda, sistēmisko izvietojumu un vēl daudzās citās metodēs. Es sāku kūt pirmos rezultātus. 2005. Gadā, kad man beidzot izdevās savu kāju izoperēt, man bija vajadzīgas divas operācijas. Ārstējušais ārsts bija krietni pārsteigts par to, cik ātri, cik neparasti ātri man izdevās atjaunoties un burtiski jau pēc mēneša stāvēt uz vienas kājas jogas retrītā. Taču es pie tā neapstājos. Es turpināju mācīties un kādā brīdī sajūtu, ka svarīgākais, ko mēs varam viens otram dot un no kā ir atkarīgs, izdziedināšanās ātrums ir mīlestība. Mīlestība uz sevi, savu ķermeni, mīlestība pret citiem cilvēkiem, pret pasauli un dzīvi kā tādu. Un, kā zināms, īsta mīlestība ir lēnprātīga un dāsna. Un to man vajadzēja mācīties. Un es pieņēmu lēmumu, ka tas varētu būt mans aicinājums. Un 2008. Gadā nolēmu, ka vēlos kļūt par profesionāli šajā jautājumā. Un tepat Latvijā sastapu profesionālo dziednieku asociāciju un joga speciālistu asociāciju, kurās ieguvu vajadzīgās zināšanas, lai varētu certificēties un palīdzēt arī citiem. Tā nu ir pagājuši jau 15 gadi, simtiem stāstu. Mani klienti no 15 dažādām valstīm. Starp citu, tie nav tikai cilvēki, bet arī viņu mīluļi. Suņi, kaķi, zirgi. Izstāstīšu jums dažus stāstus par to, kādus rezultātus sasniedz cilvēki, kas izvēlās atnākt pie manis. Lūk viens, kas nāk prātā. Jauns uzņēmējs, 30, mazliet pāri 30 gadiem, no nulles uztaisīs pats savu uzņēmumu ar gana daudz darbiniekiem. Taču izdedzis tā, ka ne biznesa sagādā prieku un ģimene ir uz šķiršanās robežas. Ir jau gatavs pamest visu, bet draugi iesaka viņam, nu pamēģini, aizēj pie Alīnas. Kāds ir rezultāts? Šī jaunā ģimene turpina strādāt jau 5 gadus, ir kopā arī ģimenes uzņēmumā. Sākumā es viņam palīdzēju ar enerģētiskās dziedniecības metodēm, taču drīz vien iemācīju pašam tikt galā. Un tas, kā viņš tagad pārvalda savu stresu, ir aktīvais sports. Cits stāsts.
jauna sieviete, mazliet pāri 40, izveidojusi labdarības organizāciju, to vada, bet ir problēma. Lai labdarībai piesaistītu līdzekļus, viņai ir jāuzstājas publiski. Jārunā kamerā, jārunā pie lielā mikrofona radio, bet viņi to nevar, jo viņi sastings no bailēm jebkuras publikas priekšā, kur ir vairāk par diviem cilvēkiem. Un mēs vienojāmies, ka es varbūt viņai varēšu palīdzēt. Mums izdevās. Viņa spēja atbrīvoties, spēja pārvarēt šos enerģētiskos blokus no pagātnes un runāt arī lielai publikai par lietām, kas svarīgas ir viņai pašai un viņas misijai. Un visbeidzot pavisam svaigs piemērs. Jaunietis, 17 gadi, pirmā nelaimīgā mīlestība. Tā seko sarežģīta situācija ģimenē, spēku izsīkums, pašpārliecības zudums un pat psihiatru uzstādīta diagnoze depresija. Vecmāmiņa pie manis atnāca pēc padoma, nu tā, pēc inerces, jo viss taču skaidrs un diez vai varēs līdzēt. Bet mums izdevās, kopā ar jauno cilvēku mēs atradām galvenos enerģētiskos blokus, izmainījām viņa attieksmi pret sevi un pasauli, un tagad jau ir pilnīgi acīm redzams, ka viņš atkal ir optimismu pilns, ar jaunu skatu uz dzīvi un pat jaunās romantiskās attiecībās. Nu lūk, tas ir stāsts, kuru varētu vēl turpināt. Bet es tāpat gribētu jūs visus aicināt arī uz kopīgu mīlestības meditāciju. Jo tieši šī mīlestības meditācija ir viens no tiem instrumentiem, kas savulaik mainīja manu dzīvi ļoti radikāli. Un to es saņēmu no viena no saviem pirmajiem skolotājiem. Vēl pašā sava ceļa sākumā. Es priecāšos, ja jūs man tajā pievienosieties. Bet ja vēlēsieties, lai pastrādā ar jums individuāli, varat uzmeklēt mani sociālajos tīklos vai uzrakstīt man ēpastu un pieteikties uz sarunu vispirms online, bet pēc tam arī klātienē. Tepat Rīgā vai jebkur citā vietā pasaulē. Tad šoreiz tiekamies mīlestības festivālā Krāslavā un novēlu jums visiem mīlestības un jauku cilvēku, jauku piedzīvojumu, pilnu vasaru un visu dzīvi.